pircējiem norēķināties ar bezkontaktu kartēm ir iegūms maksāšanas ātrumā. Ja, piemēram, tradicionālā veidā liekot kartu terminālā un ievadot PIN kodu, tas aizņem vairāk kā 10 sekundes, bet, piemēram, tagad pielikot tās vienkārši karti pie termināla, tas ir jau 3 vai patreiz 4 ātrāk. Bezkontaktu kartes ieviešanu mēs sākām kopā ar mūsu partneriem. Pirms parādījās plašākajai publikai, mēs kopā ar viņiem notestējām, lai nebūtu kaut kādi nepatīkami pārsteigumi, un klientiem jau strādāt uzreiz, ko viņi atnāk uz veikalu. Sākumā klienti bija ļoti tādi piesardzīgi. Ja pieņemsim 2018. Gadā, vidēji vienā dienā bija norēķina bezkontaktu kartēm no 7 līdz 8 tūkstošiem, tad jau šogad, janvārī, tie ir 30 tūkstoši reizes dienā. No pagājušā gada aprīļa limits palielināja līdz 25 eiro, kas ir paplašina arī pirkumu skaitu un arī pirkuma lielumu. Bezkontaktu karšu norēķina ļoti droši, jo bankas terminālis nelasa karti tālāk par 2-3 cm. Tas nozīmē, ka nav iespējams norēķināties ar karti, ja viņi pieņemsim atrodas jūsu kabatā. Otrs ir mīts, kad karti var nosīt kādā publiskā sabiedriskā vietā, pieiet vienkārši klāt. Šāds risks nepastāv, jo jebkurš terminālam, kurš veic norēķinus, ir jābūt reģistrētam bankā. Bankas ir uzliek savu drošības pakāpi. Piemēram, viena banka uzliek, kad par katru piekto pirkumu jums ir jāievada PIN kods. Cita banka uzliek, kad sasniedzot 50 eiro, kas ir veikta ar bezkontaktu norēķinu, jums ir jāievada PIN kods. Un, ja jūs ieraugat, kad ir kāds veicis norēķinus no jūsu kartes bez jūsu ziņas, jūs vēršaties bankā. Un banka šo katru gadījumu izvērtēs, un, ja šis norēķins ir bijis nepamatots, atgriezīsim jums kontā naudu. Domājot par inovatīvo risinājumu attīstību, mēs arī kā Maxima ejam uz priekšu un skatāmies, kādā veidā attīstīt maksājumu iespējas mūsu klientiem. Bet tas paliek nelielā pārsteigumā mūsu klientiem līdz pavasarīm, kad mēs par to pastāstīsim plašāk. Mēs aicinām visus mūsu klientus nākt uz mūsu veikaliem un izmēģināt, cik vienkārši ir norēķināties ar bezkontaktu karti. Pīk un gatavs. Tas ir tikai 3 sekundes.